Re, viss ēters ir te! Pirmajos Ziemassvētkos daudzi cilvēki pulcējas dievnamos un arī apmeklē dažādus publiskus pasākumus. Visbiežāk vienam otru apsveicot izskan vēlējums par mieru Ukrainā un pasaulē, kā arī cilvēku dvēselēs. Vairāk Daces Stirānas reportāžā. Magdalēnas katoļu baznīca nav liela. Pirmajos Ziemassvētkos šeit divkalpojumi notiek gan drīz ik pa stundai. Mēs esam atbraukuši, kad sapulcējušies mazākie draudzes locekļi ar savām ģimenēm. Viss notiek kā bišķu stropā, jo nosēdēt mierā daudziem ir grūti. Ik pa laikam izskan arī kāds izmisīgs sauciens pēc mammas, bet lielākie brāļi un māsas tikmēr dzied korī. Pēc divkalpojuma katrs saņem arī konfekšu un piparkūku maisu. Kā tu svini ziemas? Nu, parasti es vienkārši ar ģimeni esmu mājās un izbaudu kādu cienastu. Parasti tomēr tas ir kaut kas foršs, kas notiek. Kas jums ir Ziemassvētki? Mēs parasti Ziemassvētkos svinam Kristus piedzimšanas svētkus. Mēs nākam uz baznīcu. Un tad pēc divkalpojumiem mājās kopā ar ģimeni svētku maltīti ieturam un tad pabūnam kopā. Tas ir vai nav bailes spēlē tādam lielam pulkam, jo parasti svētkos divkalpojumi arī ir vairāk cilvēki? Nē, nav bailes. Tas ir Dievam par godu, ne jau cilvēkiem. Kā tu jūties, ka tev ir jāspēlē tik lielam pulkam cilvēku? Es tā kā, dažreiz man ir bail, kad piemēram mani filmē. Bet tad, kad vienkārši spēlē, tad man nav vēl. Meitenes priecīgas un Ziemassvētkus, ja? Paldies, jums arī. Mēs Ziemassvētkos parasti ēdam kaut kādu cienestu, varam dāvanas un pašiem eglīti. Saka jau, ka arī labi darbi jādara. Kādi tu esi labus darbus izdarījis Ziemassvētkos? Mēs drusku palīdzēju krāmēt māju. Un vakardien es ar savu krustmāti spēlējām instrumentus. Baznīcā. Tikmēr no rācnam balkona sāk skanēt trompetes skaņas. Tie, kuri izvēlējās doties ārpus mājas pirmajos Ziemassvētkos, varēja baudīt dažādas kultūras pasākumus un sildīties pie karstvīna Ziemassvētku tirdziņos. Doma laukums pilktie rūķi gan dažus mazākos apmeklētājus biedēja, taču tik un tā ik viens esot mīļi gaidīts. Tu esi prieku sagādātājs, ja šeit? Jā, es esmu rūķis un es gaidu visus mazos bērniņus un lielos bērniņus un vēlu visiem gaišus, sirsnīgus Ziemassvētkus un lai visas ģimenes ir kopā. Visbiežāk vienam otru apsveicot, izskan vēlējums par mieru Ukrainā, pasaulē, kā arī cilvēku dvēselēs. Kāds ir jūsu vēlējums Ziemassvētkos? Mieru, visiem tiešām mieru. Un lai skaists jaunais gads. Ko jūs novēlētu cilvēkiem Ziemassvētkos? Siltus un mīļus Ziemassvētkus. Bīskaps Andris Kravalis, kurš kalpo Magdalēnas draudzē, uzskata, ka mieru dvēselē var nodrošināt labestību, žēlsirdību un piedošana. Vajag cerēt uz mieru. Varbūt dažreiz cilvēki nogurst. Ir jau vairāk kā 300 dienas kā karš iet, bet mēs turpinām cerēt un zinām, ka Dievam viss ir iespējams. Bet varbūt mēs savu daļu neesam izdarījuši un tā būtu atgriešanās. Pievērsties Kungam, arī tos asumus un nelīdzinumus, kas ir mūsu sirdīs, piešām nolīdzināt. Dažādi kultūras pasākumi turpināsies arī otrajos Ziemassvētkos. Dats Trānolavs Peršavits, Latvijas televīzija.